Šodien mēs redzam, kad ir spēlētājs skaits pirmkārt ir pietiekami daudz bērni, pietiekami ieinteresēti arī vecāki. Mēs redzējām, ka vecāki piedalījās sapulcē, nebija tā, kad atveda un aizmuka. Viņus arī tas interesēja. Un es domāju, tas nākotnē tas stimulē bērnu mazlietiņ, teiksim, sakoncentrētāk spēlēt savā komandā, lai treneris viņu deliģētu, jo 13, 14, 15 gadi tie nav vēl izlaši, teiksim, vecumi. Ja? Un tāda talantu attīstības programma, tas ir tad, kad tu dod iespēju vienu dienu, tas sanāk trīs reizes gadā, pavadīt varbūt vairāk ar saviem vienaudžiem, ar vienlīdzīgi spēcīgiem spēlētāji pavadīt vienu dienu. Mēs mēģinām to visu interesantā formātā pavest, ja, ka viņi kaut ko varbūt jaunu iegūst. Un lai viņi viens otru iepazītu, ja, tomēr citā vidē bērnam arī jāpierod ir. Un, jā, es domāju, ka tas ir labs projekts, jo tāda ir daudz visur pasaulē, kad tiek kaut kur izcelti labākie, varbūt arī pašā laikā, nu, mēs visus viņus arī nevaram, jo katrs klubs deliģē, un mēs no katra kluba tomēr gribam dabūt kādu spēlētāju, lai parādītu to, kad arī klubi, kas varbūt tabulā ir nevisai augsts, kad arī viņiem ir pietiekami daudz labu spēlētāju, lai tie spēlētāji varbūt nemūk projām uz citiem klubiem, lai paliek savējā, ka viņš arī tiks pamanīts. Jā, tam projektam, es domāju, vajadzētu ilgi funkcionēt, un mēs mēģinām būt arī tikai labākiem kļūt, ja tā informācija vecākiem arī jāsniedz. Jo cik ir dzirdēts vienmēr, ka Latvijā vecāki ir ļoti prasīgi un ļoti, teiksim, motivēti, un visi grib savos bērnos redzēt nākamos NHL spēlētājs, tad mēs uzskatījām, ka mums šī dienā jāpavalda laiks arī vecākam, jāinformē viņus vispār tam treniņu procesam, kam kas ir vajadzīgs arī. Mazliet varbūt viņus mazliet tā kā atdzesēt, pateikt, ka tā kvantitāte varbūt tās nav jāskan līdz, kādu, nu es redzu tādī brīdī to sistēmu, ja, kādai viņai jābūt, ja, kad cik daudz tomēr spēlē vecāku loma bērnu augšanā un viņa attīstībā, ja, jo to arī nedrīkst aizmirst. Ja. Tā kā jā, nu, mēs mēģinām piesaistīt un patīkam, kad patiešām ļoti daudz vecāku atsaucās, jo citreiz varbūt tā, tu var pateikt vecāku sapulces, bet ierodās pieci vecāki pārējie, saka, man ir darbs, jo man aizbrauc prom, bet vecāki bija pilns. Tas ir domāts tā, lai katrs klubs kaut kur atskaitās pa saviem spēlētājiem, iedot savus spēlētājus. Mums tas tāpatās paliks datu bāzē, šie uzvārdi paliks. Tas nenozīmē, ka nākamā saietā, ka mums taisīs, ka jābūt obligātiem pašiem puišiem. Ja uz to brīdi varbūt tās klubs saka, nu, šoreiz labāk pavadīs ir tas spēlētājs sev progresējas labāk, mēs viņu aizsūtīsim uz turienu. Un tā mēs, teiksim, jau no 13 gadu vecuma, mēs jau datu bāzē mums ir pa kaut kādiem konkrētiem spēlētājiem kaut kāds konkrēts atsauksms, un pienāks kaut kāds laiks tur 16, tā kā veidojās jau nacionālās izlases vai 17, un tā vienmēr var painteresēties, kur viņš ir. Ja? Tad tu redzi, vai viņš visu laiku iet līdz šim projektam, vai viņš kaut kur izkrīt, kāpēc viņš ir izkrīts vai aizbrauc uz ārzemēm, tad tu zini, ka viņš jāseko ārzemēm. Tev vienkārši lielāka informācija par tiem bērniem, kas patiešām nu, ir ar, teiksim, izceļās konkrētā vecuma grupā. Mūsu bērnu čempionātam tas ir tāds arī liels nozīmīgs solis, ka šāda programma norisinās. Un viens no iniciatoriem bija izlases galvenais treneris Harijs Vītoliņš, kurš teica, ka ar viņu, teiksim, ienākšanu izlasē viņš saredz, ka noteikti arī šādā pasākumā viņš gribētu iesaistīties un palīdzēt, tā ka arī liels paldies viņam. Un jā, kā jau teicu, tā tad federācija arī viennozīmīgi vēlas, lai šī te programma ir paliekoša un lai arī mūsu bērnu čempionātā būtu klubiem papildus motivācija un iespējas parādīt sevi, teiksim, citā gaismā, citā līmenī. Analizējuši spēlētāju datus, cik mums vispār grupā konkrētā vecumā ir spēlētāji, cik ir katrā klubā konkrētā vecuma spēlētāji, kādi komandām ir rezultāti attiecīgajos vecumos un tā tālāk tā joprojām. Un saliekot to visu kopā, mēs esam izveidojuši tā saucamo kvotu sistēmu, kurā katram klubam konkrētā vecumā tiek atvēlētas šīs te vietas, pamatojoties galvenokārt uz kopējo spēlētāju skaitu licencēto un arī šiem te sportiskajiem sasniegumiem konkrētā vecumā.
Un saliekot to visu kopā, es uzskatam, ka tā sistēma strādā un tā ir iespēja visiem klubiem dot iespēju šeit piedalīties ar saviem spēlētājiem. Savukārt, nu, teiksim, augstākus rezultātus uzrādījušajām komandām, attiecīgi šīs te vietas ir mazliet vairāk, jo atbilstoši viņiem ir lielāks šis te talentīgo spēlētāju resurs. Uzvārds Vītoliņš, ja, kurš ir izlases galvenais treneris, un ka viņš šeit pats ir klātesošs un spēja arī dot savu redzējumu un pastāstīt lietas no savas pieredzes, tas ir neatsverami. Un es domāju, ka tā interese līdz ar to ir diezgan liela. Un ne tikai Harijs, mums speciāli brauc treneri no Šveices, ja, kas ar slidošanas apmācību nodarbojās un arī palīdz citi izlašu korpusu treneri, kā Laurs Dārziņš, kā Raimonds Vilkoids, arī par video mums ir speciāls no izlases Pēters Groms, tā ka tie uzvārdi ir ļoti zināmi hokeja sabiedrībā, un ja šādi speciāli šeit strādā, es domāju, ka ik viens šeit gribētu atrasties un smelties šo te pieredzi. Jā, šodien ir vērtīga diena mūsu Latvijas jaunajiem talentiem, ja es teiksim salīdzinu ar savā laikā mums tās ledus nodarbības bija diezgan liels deficīts valstī. Un, teiksim, šādas atsevišķas dienas, ka mēs varam papildus savākt, iepazīt mūsu tādus talentīgākos džekus un viņiem iedot tādu nu, treniņu, kas ir mazliet tāda ar savādāku vibrāciju. Ja mēs vairāk šodien mūsu tas uzdevums ir trenēt metienu, tāds tehniskais jā, elements, kas ir svarīgs hokejā, lai gūtu vārtus. Un bieži tas ledus deficīts arī mūsdienās neatļauj pavadīt tik ilgu laiku, slīpējot vienu elementu. Tad, šodien ir tāda diena, ka mēs tiešām varam pievērst uzmanību vienai niansei, un ja, kas no mūsu treneru puses, mēs, protams, ceram, ka viņi atgriezīsies savās komandās, un tā rezultativitāte ies uz augšu. Es domāju, vispār šodien daudz smaidus mēs redzam hālē, un var redzēt, ka ir savākušies kopā cilvēki, kas mīl hokeju. Tas ir to redzēt bērnu sejās, bērnu attieksmē pret treniņu. Un to var arī just, kā lai saka, treneri telpā. Jā, visi ir, nu, ziedojās hokejam, dalās ar informāciju, jā, savstarpēji, gan arī ar puišiem. Tāpēc, es domāju, skopsaucējs, jā, ģenerējās kaut kas tāds vērtīgs ar pieminoto vērtību. Man šis jau ir trešais gads, un es redzu, kā šī programma katru gadu kaut ko pieliek klāt un attīstās, līdz ar to ir prieks redzēt, ka arī spēlētāji iet no gada uz gadu un kā viņi attīstās. Un tas ir tas interesantais treneru darbā, redzēt to progresa dinamiku, kas ir spēlētājiem. Tā kā, nu, kopumā man patīk darboties un kaut ko piepalīdzēt, paskaidrot un varbūt kaut kādā ziņā dot no sevis, bet tai pašā laikā arī patīk vērot progresu un parunāties un sasveicināties un redzēt bērnus, ko es ikdienā neredzu, tā kā tas viss tā diezgan forši. Teiksim, tādā veidā, kā viņi atlasīt šogad, var redzēt, ka tas līmenis ir, nu, viņš ir apmēram tā kā pie sava vecuma, nu, plus, mīnus, protams, nevar teikt 100%, bet tāds izlases tips, principā, kur dot tiem spēlētājiem iespēja papildus treniņu dabūt. Pirms tam es atceros, iepriekšējos gados bija mazliet savādāks tas formāts, līdz ar to bija dažādi līmeņi un dažādas tās dažādos tempos tika aizvadīt treniņu, bet tā kopumā tas kā šogad tas līmenis tiešām diezgan labs attiecīgiem vecumam. Gadījumā šāda veida, teiksim, tādi projektiņi, viņi dod motivāciju spēlētājiem, teiksim, tiekties un būt tam, kurš tiks izvēlēts uz šo programmu. Līdz ar to tas ir tā kā stimulējošais faktors, papildus, teiksim, stimulējošais faktors spēlētājiem, lai es būtu izsaukts, man jābūt, es gribu būt tur, es gribu būt labākais, es gribu darīt tā, es gribu darīt šitā. Tā kā, principā varētu droši teikt, ka tas ir vairāk tāds motivējošs faktors, un arī jauniešiem ir interesanti, varbūt, arī tieši tāpatās, varbūt, kā treneriem, dzirdēt to, ko tu ikdienā nedzirdi. Un pamācīties, varbūt, tur, kur tu ikdienā nemācies,
pamainīt vidi arī veselīgi. Tā kā es domāju, kopumā tas ir ļoti labi. Gan priekš spēlētāju motivācijas ziņā, gan arī zinību krāšanas ziņā. Nu, nekad jau nevar būt par daudz. Sanāca redzēt diezgan daudz jauniešu, kas ir Amerikā. Sanāca pabraukāt un pa Šveici. Principā mums ir tie hokejisti līmeni. Protams, ir viņiem daudz jāpiespiež sevi un jāstrādā, bet pa lielam gribas spēks ir un ir vēlme kaut ko jaunu iemācīties. Un ir tiešām redzu kvalitatīvas un augstu līmeņu spēlētājs, ja viņi turpinās to savu iesākto ceļu, ka viņi no viņiem kaut kas arī varētu savākt sanākt. Un, jā. Tiek pievērsts uzmanība tādiem sīkumiem, kā šodien bija metieni. Ja? No dažādām pozīcijām par to, par nūjas fleksiem, kādas labāk bērniem izvēlēties. Tā kā, nu, ikdienas darbā ar bērniem varbūt, nu, atzišos, varbūt mēs varam mazāk pievēršam to uzmanību tādām sīkām detaļām. Šeit tomēr tā sīkāk viss tiek detalizētāk izstāstīts. Es domāju, ka šī programma iedos noteikti papildus motivāciju, ka viss attīstās pareizā virzienā un, protams, iegūs jaunu pieredzi, jo strādāt šodien paskatāmies uz treneru korpusu un vienkārši es domāju, ka bērni būs sajūsmā pēc šī visa. Ļoti labi, tāpēc, kad mēs iepriekš 2 gadus esam dzīvojuši Norvēģijā un atbraucām uz Latviju, gadu atpakaļ atgriezāmies tā kā, un es gribu teikt, ka Norvēģijā nekas šāds nav. Tā kā ļoti novērtējami. Vienas dienas pasākums, bet tas galvenais iegūms ir, kad viņš šeit ir ar citu komandu, arī savu komandu līderiem, un tādējādi ar līdzvērtīgām pretiniekiem var pārbaudīt savas spējas. Man patīk, ka tu uzzini tos jaunos draugus no jaunām vietām. Un, nu, tu iemācies pareizāk mest un labāk stiprāk. Nu, es apgūvu, kā labāk mest, kā pareizāk uzmest, kurās pozīcijās tu vari vienu kāju ar otru kāju uzmest. Un kādi pareizāk metieni ir stiprāk kā sanāk. Man patīk šitā programma, bet ja tu zini vairākus cilvēkus no citām komandām un kā viņi spēlē. Un man arī patīk treneri. Nu, man patīk, kad ir daudz treneri, ka viņi palīdz, bet kaut ko nesaprot. Un man patīk pats kolektīvs, draudzīgi cilvēki, ir ļoti forši.